Iepazīstieties! Šis ir mums zināmais vecākais faktčekers jeb faktu pārbaudītājs Latvijā. 78 gadus vecais Andris. Inovatīvais latviešu atklājums noņem 41 sāpju kaitas. Viņš pievērsies reklāmu pārbaudē, kuras viņam parādās Facebook slejā. To sācis pēc tam, kad trīs reizes iekrita pasūtot it kā veselību uzlabojošus medikamentus. Piemēram, šo krēmu pret locītavu sāpēm. Efekts absolūti nekāds. Absolūti nekāds. 39 eiro. Tas ir atlaidi. 50% atlaidi. Reklāmā to iesaka kāds Latvijas reumatoloģijas institūta ortopēdijas un traumatoloģijas nodaļas vadītājs Ivars Balodis. Es pa šito zēnu tā arī neko neatradu. Arī tāds Latvijas reumatoloģijas institūts neeksistē. Andris ieinteresējies, kas ir citu preparātu reklamētāji. Latvijas ārste, kardioloģi, terapeiti, medicīnas zinātnes doktori, profesori Rīgas Stradiņu universitātes rektore, slavenā ķirurga Kārlējas meita. Vispirms es paskatījos, kas Stradiņu universitātē ir rektors. Tur ir vīrietis rektors. Kādi ir bijušie rektori? Tāda dzīntelēja nav rektoros. Pirmais jau aizdomīgi liekas. Ja? Pēc tam es piezvanīju uz vienu no šitiem žurnāliem. Vai viņi ir redaktori, vai jūs zināt? Tādu mēs nezinām. Nu, tad ir skaidrs. Mēs turpinājām pārbaudīt Andra atrastās reklāmas. Google pēc attēla iespējams meklēt, kur vēl šī bilde redzama. Šajā lapā mūsu dzintrulēju sauc Giordana Bevilaka. Piemēram, te reklamē magnētiskos pēdu ielikņus pa 62 eiro. Arī uz tiem pirms faktu pārbaudes Andris iekrita. Tos slavē kāda Janīna Priedīte no Ogres. Google meklētājs liecina, ka gandrīz tādā pat itāļu lapā viņu sauc Angela Rosati. Meklējam tālāk. Patiesībā tā ir kāda sieviete no fotobankās atrodamajiem attēliem. Pēdas jauc arī lapu nosaukumi. Uz tām praktiski iespējams iziet tikai caur reklāmām, kas sociālajos tīklos parādās tikai noteiktai mērķa auditorijai. Es vairāk šitās lietas nepasūtīšu nekad. Locītavu krēmu pa 39 eiro ražojot Eiropas Savienībā pēc Latvijas uzņēmuma Shopping Service pasūtījuma. Lursov data liecina, firma piedara Krievijas pilsonim Aleksandram Kazačkovam. Tā izplata arī citas it kā medicīniska raksturu preces. 2017. Gadā firma apgrozīja 12 miljonus eiro.